šeit ir Latvijā, šeit ir Daugavā, šeit ir mūsu tavu dzimtenē. Sniegbaltā janvāra dienā Jēkabpils latviešu biedrība ikvienu aicināja uz barikāžu atceres pasākumu, lai ar dziesmām un atmiņu stāstiem dalītos 1991. Gada notikumu iespaidos. Skverā pie Jēkabpils tautasnama pulcējās gan tie, kuri nav piedzīvojuši šo mūsu valsts vēstures daļu, gan tie, kuri pirms 27 gadiem bija notikuma epicentrā. Dainis Īvāns ir viens no barikāžu organizatoriem. Būdams Latvijas Republikas augstākās padomes viens no vadītājiem, 13. janvārī naktīs cilvēki aicināja nākt aizsargāt mūsu parlamentu. Un idejas, kā tas notiks, vēl nebija, bet cilvēki sāka pulcēties, radās barikāžu tāda aizsardzības štābs, un šis aizsardzības štābs arī nolēma, ka ir jābūvē aizsardzības fortifikācijas apkārt Vecrīgai, apkārt parlamenta māja, apkārt valdības māja, un jāsargā arī ir televīzija un radio, jo mūsu ienaidnieki pirmām kārtām centās apturēt brīvās informācijas plūsmu, un viens no galvenajiem mērķiem bija žurnālisti. Bet tūlīt pat pēc pirmās barikāžu dienas man bija augstākās padomes īpašs mandāts, nu būtībā slepus izbraukt uz rietumiem, lai lūgtu rietumu valstu palīdzību, un gadījumā, ja Latvijā notiek pilnīgs apvērsums, ko organizē Kremļa vara, tad no rietumiem vadīja tautas pretošanos padomju savienībai. Tā bija tā pirmā reize, kad es pilnīgi fiziski sajūtu, ka pateicoties barikāžu sargu drosmei, arī rietumu sabiedriskā doma pagriezās par labu mums. Barikāžu dalībnieki stāsta, ka viņus tolaik vienojusi īpaša saikne, tā daļa baiļu nav bijis. Es braucu no starpkolhozu celtniecības organizācijas. Mūsu objekts bija Zaķu sala. Nevis pie televizora, bet pie Zaķu salā. Visiem kopā mums nebija bailes. Nebija bailes. Mēs dziedājām, skrējām, ugunskuru kurinājām, tēju dzērām. Nē, man nebija. Tad viens moments bija tāds, ka teica, nu tagad ir jāgaida, kas notiks ar to Irāku. Bet ziniet, ko visiem kopā nebija bailes, kaut arī nebija ieroču rokā. Piemiņas pasākumā skanēja patriotiskas dziesmas, kūpēja karsta tēja un smaržoja pīrādziņi. Cilvēki dalījās savās atmiņās un pārunāja šī brīža aktualitātes. Viena no tām – Latvijas simtgades gads. Šajā īpašajā 2018. Gadā, mūsu valsts simtgades gadā, šis moto, ar kuru mēs esam pieteikuši savu simtgadi, lai tas skan mūsu sirdīs un lai katrs no jums, gan tas, kurš bija barikādēs, gan tas, kurš ir piedzimis jau brīvā neatkarīgā Latvijā, var šobrīd teikt ar lepnumu – es esmu Latvija. Un es gribētu, lai jūs šobrīd visi, kas šeit tik skaisti, svinīgi stāvat, lai jūs kopā ar mani patiešām pasakat – es esmu Latvija. Vēlreiz saņemamies un skaļāk – es esmu Latvija. Pēc atceres pasākuma ikvienam bija iespēja noskatīties režisora Romualda Pipera dokumentālo filmu Vēsture aizkadra, kurā dokumentālisti, kas iemūžināja trešās atmodas notikumus, stāsta, kā tapa vēsturiskie kadri. Savukārt dienas noslēgumā, dodoties pastaigā pa Daugavas aizsargdambi, ik viens varēja klausīties pa skaļruņiem atskaņotos jēkabpiliešu atmiņu stāstus par barikāžu laiku. 1. Gada janvāra barikāžu dienās.